Baltkrievijā visi, kas kritizē sistēmu, tiek dēvēti par ekstrēmistiem un teroristiem, tiek vajāti, šantažēti, ieslodzīti. Un, lai to atgādinātu, kā arī pieminot trešo gadadienu kopš falsificētajām Baltkrievijas prezidenta vēlēšanām, 9. augusts ir pasludināts par starptautisko dienu solidaritātei ar Baltkrieviju. Baltkrievu kopienas visā pasaulē rīko akcijas, lai pievērstu uzmanību situācijai Baltkrievijā, atbalstītu viņu brīvprātīgos cīnītājus Ukrainā un palīdzētu politieslodzītajiem un viņu ģimenēm. Baltkrievu diaspora šovakar arī Rīgā rīkoja gājienu. Gājiens virzījās no Nacionālās bibliotēkas līdz Brīvības piemineklim. Pašā Baltkrievijā ir kaut ko grūti panākt. Lai būtu kādas pārmaiņas, ir jāmainās ģeopolitiskajai situācijai. Bet mums, Baltkrieviem, ir jāgaida pārmaiņu vējuši, un laikus ir jāsaredz šis iespēju loks, par kuru šobrīd daudz runā. Esot Latvijā, mums ir svarīgi atbalstīt vienam otru un sadarboties ar vietējo varu, lai mums būtu atbalsts. Mums visai pasaulē jāparāda, ka Baltkrievu tauta, īpaši emigrācijā, nav samierinājusies ar stāvokli Baltkrievijā, kas praktiski atrodas Krievijas okupācijā. Mums ir jārāda, ka mums ir jācīnās. Baltkrievu tauta, man liekas, dzīvo līdz Ukrainai, grib brīvību. To mēs redzējām pirms 3 gadiem vēlēšanās. Lielo skaitu cilvēkus bija uz ielām. Šobrīd viņi ir teroristu aplenkti un apspiesti. Un man liekas, ka mēs visi ļoti labi atceramies savu nebrīvestības laiku un to, cik tur katrs atbalsta mazais gaismas stariņš bija svarīgs mūsu pašu drošībai, sirdsapziņai, priekam un brīvības centieniem. Gājienā piedalījās vairāki 10 cilvēku. Lielākā daļa nesa Baltkrievijas baltos karogus, kā arī bija ģērbušies baltsarkan-baltā karoga krāsās.